Tad pie mums studijā Jūlija Stepaņenko, partijas suverēnā vara premjera kandidāte. Labdien! Sveicināti! Un intervētāji no dienas biznesa Māris Ķirsons un es Jānis Goldbergs. Mūsu jautājumi visiem premjera kandidātiem ir praktiski vienādi. Attēloti trīs attēlos. Viens ir taktiskais, kas mums notiek pēdējā gada laikā, inflācijas līmenis procentos pat pagājušo gadu pa mēnešiem. Zilajā fonā ir redzams eirozonas vidējā inflācija, augšā ir sarkanā, ir redzama Latvijas inflācija, kas ir krietni lielāka. Tad ir vidējā termiņa strateģiskā tāda bildīte par darbinieku skaita izmaiņām kapitāla sabiedrībās vai uzņēmumos un, kā redzam, pēdējos divos gados esam kaut kur pazaudējuši ap 40 tūkstošiem darba vietu. Un Latvija izmirst ir tāda lielā strateģiskā bilde, kas mums parāda pēdējo 50 gadu tādu pavisam traģisku ainu, ka pēc 90. Gada mēs esam kaut kur noslīdējuši gan dzimstībā, gan migrācijā zem tā normālā līmeņa un visi iet mazumā. Tātad atbilstoši jūsu plānam, es aicinātu jūs mazliet pasapņot un paprognozēt, cik jūs tālu, bet tieši atbilstoši no savu premjeru tā un partijas plāna, ko jūs solāt, ko mēs varam šajos zīmējumos mainīt. Nu, piemēram, ja jūs saredzat, ka atbilstoši jūsu plānam darba vietu skaits, darbinieku skaits uzņēmumos varētu turpmākajos 3, 4 vai 5 gados kaut kur palielināties, varbūt nākamgad vēl nevar prognozēt. Zīmējam tajā gadā, kad varam prognozēt. Ja mēs redzam, šeit es aicinātu turpināt tikai zilo līniju, kas ir iedzīvotāju skaita izmaiņas, neprognozēt tur dabisko pieaugumu vai migrācijas saldo, kas ir samērā grūti varbūt prognozējams, bet vienu līkni un kādā laika periodā mēs varētu sasniegt nu, to cerīgo nulles līniju, vai ne, kad mēs vairs neizmirstam, nu, kad... parādīt, ka mēs ejam daudzumā, tas jau būtu vēl optimistiskāk. Nu, un beidzamais, kāds ir risinājums inflācijas lietām, kurā gadā, vai mēs varam kaut kā būt līdzvērtīgi Eiropas inflācijai vidējai, un vai tas ietilpst jūs plānos šo lietu, teiksim, partijas plānos risināt. Laipni lūgt vispirmām kārtām pie sapņošanas, nu, un pēc tam jau pie skaidrošanas. Jā, marķierīti. Jā, atbilstoši gadiem, tur jau... Ir? Tas ir tā, 4 gadi. Jā, ļoti... Ļoti optimistisks plāns, labi. Ar līkni. Jā, no zilās līnijas mēģinam turpināt to zilo līniju. Ja jums ir cerīgs noskaņojums, tad te nulles līnijas virzienā, ja, kur ir tās, tikai jautājums, cik ātri, kur mēs tur tiekam. Mēs gribējām, demogrāfijas komisijā mēs plānojām pietuvoties nulles līmenim, bija ambiciozs mērķis jau 15. Gadā, bet tad to kas aizgāja greizi, tā 25. 30. 25. 30. Tā. Domāju, ka pamazām, tad uz to 30. Gadu mums noteikti ir jāaiziet uz nulu, bet piesardzīgi saprotams, ka saprotams uzzīm. Tā, viņam ir jāceļās, tā, jāceļās pamazām, nu, šādi droši. Šādi. Tā, šeit ir pats grūtākais uzdevums, tāpēc, ka tas nav īsti tik
tik daudz atkarīgs arī no mums. Nu, es ieteiktu sapņot par to mūsu sadaļu. Jā. Es saprotu, ka Eirozonas inflācija, pat ja jūs kļūdāties par to, atbild Eiropas centrālā Jā. Banka, mūsu jautājums ir drīzāk par, nu, paprognozēt to sadaļu, paskatīties kaut vai, ja Eirozonas inflācija paliek tāda pati nākamajā gadā 8,9%, ko jūs varētu darīt ar to mūsējo sadaļu. Vai mēs vēl aizvien turpinām dzīvot vēl ar plusu ar to 21,3 vai tomēr kaut kas mainās? Tiešām tāda zīlēšana būs, tāda sapņošana, es nezinu. Bet ļoti piesardzīgi un ļoti cerīgi vajag. Tā. Trešais, ceturtais ir jāno. Principā mēs visi sapņojam atgriezties kaut vai pirms Covid laikā patiesībā. Tāda sapņa ļoti, ļoti piesardzīga. Un tā. Tas ir pa tā, ceturtais. Reķiniet, ka šeit ir aina pa mēnešiem, un jā, tur jūs tālāk prognozējat pa gadiem, ka... Tā, es mazliet esmu. Jo te nav pa mēnešiem sadzīvēts, tāpēc es tos gadus mazliet. Tā. Tā, tas ir. Jā, pa mēnešiem, pa gadiem tad sanāk, ka mums te ir tā strauji jālaiž uz leju. Nu, gribētos tā domāt. Viņu laist uz leju strauji, jo tad sanāk, ka trešais gads arī viņam būtu mazliet tomēr jāsarūp, ja tas ir vesels gads faktiski, ja? Tā. Tā. Bet skaidrs, ka tas tik ātri, teiksim, tas šoks, protams, tik ātri nepazudīs. Uz ceturto gadu, pa mēnešiem skatoties, tā būtu jābūt šādi. Tā. Jā. Tāds grūtākais jautājums. Labi. Mēs mēģināsim, protams, saprast, kura daļa paliek Eirozonas un kur ir Jā. Latvijas vien. Labi, tad es saredzu, ka darbinieku skaita izmaiņās mēs atgriezīsimies 26. Gadā pie tā 14. Gada līmeņa, kas, protams, cerīgi, tad tas arī kaut kā saistās ar to, ka mēs tā iedzīvotāja skaitā varbūt ejam uz labo pusi. Un par inflāciju, jāteic, tas ir mazliet šeit tā bilde, varbūt ir uzdota, tā mānīgi, jo 23. Gads ir garš un viss var gadīties. Šobrīd tiek samazinātas arī tiešāk tiek celtas centrālās bankas likmes un inflācija cenšas ierobežot un iespējams, ka jau nākamā gadā kopējā inflācija samazināsies. Tas galvenais bija jautājums par šo te proporciju, kad ja Eirozonā, ja Eiropā vidēji mēs nav devalvējās ar vienu ātrumu, bet pie mums ar citu ātrumu. Un tas varbūt būtu jāsaka labākā pamata jautājums. Un tad varbūt skaidrot šīs tas lietas no savas partijas programmas, kas tad palīdzēs to sasniegt. Šīs te darba vietas, no kurienes radīsies. Jums ir daudz dažādu nodokļu samazināšanas solījumu. Tad samazināt PVN apkurēju un samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli līdz 25 gadu vecumam un vēl dažādi. Kas varētu veicināt darba vietu veidošanos skaita izmaiņas par labu? Jā, viens no pasākumiem, ko mēs plānojam ieviest, ir cīņa ar ēnu ekonomiku tādā ļoti nodokļu maksātājiem draudzīgā veidā, kas jau mēs jau redzējām pozitīvu piemēru no augļu un dārzeņu PVN samazinājumu, kas izvilka ārā no ēnas
ap 6% uzņēmumu, kas nozīmē, ka arī darba vietu skaits pieauga, legālais darba vietu skaits, jo mēs jau neredzam, kas tur ir ēnā, un tur ir daudz. Un, protams, arī darbspēka nodokļu proporcija arī pieauga šajā te sfērā. Un tas nozīmē, ka ar šādiem te solīšiem, plānojot arī pārtikai samazināt PVN, un mēs ļoti labi saprotam, ka pretēji tam, ko mēs dzirdējām, laikam vakardien, ka Reiris saka, ka tas nesamazinās cenas, mēs neejam uz to, ka tas tiešām samazinās precīzi pa tik procentiem cenas, pa cik mēs samazinām PVN. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka kaut kur pazūd tas viss, ja, tā starpība mazliet tomēr ir mazāka, bet tas pozitīvākais pienesums no PVN samazināšanas, piemēram, pirmās nepieciešamības pārtikas precēm, tieši atnesīs to pozitīvo pienesumu, tātad šo te pozitīvos ienākumus valsts budžetā, kuri mums šobrīd trūkst, jo satiekoties ar uzņēmējiem, kuri nodarbojas ar pārtikas ražošanu, mums tātad ienāca informācija, ka tiešām ir daudz liela daļa ēnu ekonomikā joprojām dzīvo, un tieši tāpat ir arī par tiem, kas strādā apkalpojošā sfērā, jo viņi arī nākuši ir uz Saeimu katru budžetu un lūguši samazināt PVN sabiedriskai ēdināšanai tieši vadoties no tā, ka viņi vienkārši nespēja izdzīvot ar šo nodokļu slogu. Tad līdz ar to nodokļu slogu samazināšana attiecīgās sfērās palīdzēs atgriezt darba spēku un palielināt legālo darba vietu skaitu. Plus, vēl, protams, runājot par jauniešiem, jūs pieminējāt 25 gadu, tātad jaunieši līdz 25 gadu vecumam. Šis ir, nu, teiksim tā, mēs aizņēmāmies šo ideju no Ungārijas, jo mēs esam strādājuši kopā ar Ungārijas ģimenes lietu ministri un skatījušies, kā mēs varam palīdzēt mūsu demogrāfijai vadoties no Ungārijas pieredzes un viņu 10 gadu pozitīvā pieredze pierādīs to, ka ģimenei un cilvēkiem tomēr nevajag žēlot naudu, un tas atmaksājas varbūt ne uzreiz, bet mēs redzēsim pozitīvās līknes, pozitīvos piemērus pēc dažiem gadiem. Arī viņi cīnījās ar jauniešu aizbraukšanu, un viņu ideja bija tieši tāda pati, tātad samazināt, atcelt pilnībā ienākumu nodokli jauniešiem līdz 25 gadu vecumam, lai viņi sajustos piederīgi savai valstī, lai viņi nemeklētu darbu citās valstīs. Un tādējādi, protams, ka mēs nezinām, kad viņi vispār atgriezīsies, ja viņi aizbrauks prom. Un šādā veidā, protams, arī tur ir arī nodokļu brīvdienas jauniem pāriem un vēl dažādas labas lietas, kuras mēs ceram ar laiku arī ieviest Latvijā, bet nu tā, teiksim, šis būs pirmais solis, ko mēs no Ungārijas tieši būsim aizņēmušies. Ir skaidrs, ka jaunieši pēc sasniedzot 18 gadu vecumu, viņi tomēr vienalga ir bērni, viņi tāpat atrodas lielākoties vecāku aprūpē, apgādībā, un diez kurš jaunietis var sevi pilnībā apgādāt pat līdz, teiksim, līdz šim te vecumam, kur nu vēl paņemt kredītu dzīvoklim un atrast iespēju pat palīdzēt saviem vecākiem. Līdz ar to, lai viņš varētu nostāties uz kājām stingri līdz šim te vecumam, ienākuma nodokļu pilnīga atcelšana strādājošiem jauniešiem ir labs risinājums, mūsuprāt, jo katrs nodokļu maksātājs, kas pamet Latviju, ir aptuveni, nu, teiksim tā, agrāk bija rēķināts 500 tūkstoši mīnusā, nu šobrīd jau droši vien ņemot vairāk šīs tendences jau krietni vairāk, bet tātad tie neseņemtie nodokļi no cilvēka, kurš nu, iespējams nekad vairs neatgriezīsies Latvijā un savu dzīvi tālāk turpinās citās valstīs. Tātad, nu, divas iniciatīvas, kuras es pieminēju, tātad mūsuprāt, to starp, jā, neskatoties arī uz pārējām, veicinās šos te ciparus, ciparu palielināšanos pakāpeniski. Bet vēl, jā, piebildīšu, ka arī mūsu ieskatā biznesam vispār nevajag traucēt, viņam, principā, viņš ir jāliek mierā. Visas tās iesaldēšanas, tās cīņa ar naudas atmazgāšanā, protams, ka skaidra lieta ļoti stipri bremzē
uzņēmējus viņu darbībā. Viņam jāatskaitās par katru darījumu, par katru izņemto eiro vai par katru ieskaitīto eiro. Un tas skaidra lieta, ka tas ļoti, ļoti stipri bremzē vēlmi Latvijā attīstīt biznesu, ražošanu un visu pārējo, ko tik uzņēmēji negribētu šeit darīt. Līdz ar to arī mūsu ieskatā šī te apkalpošana arī no valsts ieņem dienesta, tai jābūt ir ļoti draudzīgai uzņēmējiem. Un, protams, ka uzņēmējs nedrīkst nekādā gadījumā vienkārši a priori uzskatīt par noziedzniekiem, tikai tāpēc, ka viņiem ir konts bankā un viņi veic darījumus. Man, diemžēl, ir bijusi tātad šī te pieredze arī sarunājoties ar cilvēkiem, kuri veic šos šis te iesaldēšanas darbus, jā, tad viņi plāno šo iesaldēšanu. Tas ir absolūti nepareizi, ka viņi tik tiešām plāno, cik naudas viņi iesaldēs katrā gadā. Šāda pieeja ir Adžgāra, tas ir apmēram tāpat kā uzstādīt radaru un plāno, cik viņš nopelnīs naudas no pārkāpējiem. Šāda domāšana ir kategoriski jāizbeidz. Un vienkārši jāļauj cilvēkiem darboties biznesā, jāļauj pelnīt nodokļus valstī, un tad jau tās darba vietas arī augst, teiksim, nu, neko speciāli, nu tā, nu, stimulēt, protams, mums ir tātad šos te ražojošos uzņēmumus un arī eksportējošos uzņēmumus, bet tā tiešām speciāli iejaukties tā, lai, nu, tagad, nu, kaut kas būtu, domājams, ka nav nepieciešams, jo vienkārši jāļauj strādāt cilvēkiem. Jums ir rakstīts programma attīstīt pilnu ciklu ražošanu reģionos atbalstot uzņēmumus ar motivēšanu nodokļu politiku. Tātad tas būtu tie jaunieši, kuri te nemaksātu iedzīvot ienāku nodokli, vai tas ir kaut kas cits, jo šeit ir runa tomēr par reģioniem? Jā, par reģioniem mēs esam domājuši mūsu programmā ļoti padziļināti, ņemot vērā, nu, es domāju, ka nevienam nav jāstāsta, ka tās bildes arī izmirstošiem reģioniem ir ļoti jau pašas pa sevi runā, bet tātad šis te motivējošā nodokļu politika varētu būt no vienas puses pilnīga atlaide no nodokļu, no nekustamā īpašuma nodokļa juridiskām personām, tātad, ja ir vēlme attīstīt savu biznesu attiecīgā reģionā, tad arī tur ir atlaide un arī speciālo ekonomisko zonu veidošana atbilstoši vajadzībām, atbilstoši iespējām katrā reģionā. Bet šobrīd jau ir, mums ir Latgales reģionālā speciāla ekonomiskā zona, Rēzgnes speciāla ekonomiskā zona, Liepājas speciāla ekonomiskā zona. Vai jūs plāns paredz, ka pēc būtības Latvija kļūst par, nu, tādu, visi tie reģioni par vienu speciālu ekonomisko zonu? Ja viss, kas ārpus Rīgas, tas speciālā zona. Mums būtu jādomā par dažādu loģistikas parku, par dažādu ražošanas platformu izveidi ārpus Rīgas. Attīstot tieši katru reģionu, kurš būtu, nu, teiksim, uzņēmēju ieskatā interesants no infrastruktūras un no, nu, teiksim, resursu viedokļa. Bet ko tajos reģionos darīt? Pilna cikla ražošana, tas nozīmē, ka mēs nevis sūtam izeju materiālus kaut kur uz ārzemēm, bet mēs cenšamies ieguldīt tajā, lai šis te, teiksim, nu, sākot no vienas finieru kluča, lai mēs varētu izveidot gatavu produktu jau Latvijā, un tas arī palīdzētu attiecīgi attīstīt. Tātad jūs prāt, tie reģionos, tie uzņēmumi, tas ir saistīts ar meža nozari? Nu, piemēram, kā viens piemēru, no piemēriem, jā, bet tur jau ir šobrīd, ir, kas ražo dēļas, kas ražo palicis, kas ražo mēbeles, nu, it kā ir, varbūt, nu, visās katrā vietā nav tas. Ja mēs skatāmies uz lauksaimniecību, nu, tad tie ir graudi, tie ir dārzeņi, tie ir kaut kāda auga, tas nozīmē, ka jūs prāt, vajadzētu kaut kādu pārstrādi. Nu, jā, tieši tā, jo lauksaimniecībā, nu, diemžēl, arī interesantāk ir sūtīt uz ārzemēm tātad produkciju, jo šeit Latvijā nav noieta, nav iespējas ne pārstrādāt tā kārtīgi, ne arī, tātad, nu, teiksim, atrast pircējus. Līdz ar to, tātad pilna cikla ražošana ietver sevī, jā, uzņēmēji piesaist arī pie dažādu atsevišķu posmu ražošanas attīstību Latvijā. Reģionos. Jums ir rakstīts arī ierobežot Latviju iegūtās apaļkoksnes un šķeldes eksporta līdz iekšējā tirkus vajadzību apmierināšanai. Kā jūs to gribat panākt, ņemot vērā, kad Latvija ir Eiropas Savienībā, nu, kurā tā kā preču pakalpojumu un cilvēku un arī kapitāla plūsma tā kā ir brīvība ieviest tomēr? Jā, taču mēs redzam, ka šobrīd mēs esam nonākuši pie situācijas, kad
mēs neesam saņēmuši garantiju par to, ka mums pietiks pašiem savu resursu, pašiem savu materiālu šai ziemai. Mēs redzam, ka jā, saskaņā ar noslēgtiem līgumiem energoresursi aizplūst no Latvijas, taču tā tam nevajadzētu būt, būt nepieciešams rezervēt. Mēs zinām savu iekšējo patēriņu Latvijā, mēs zinām, cik būs nepieciešams valsts pašvaldību iestādēm, skolām, bērndārziem, slimnīcām un arī maisaimniecībām aptuveno patēriņu, mēs zinām. Tad līdz ar to šo te aptuveno patēriņu būtu jārezervē, kompensējot, protams, arī visus tos līgumus, kuri netiks izpildīti, bet nodrošinot to, ka mūsu iekšējie resursi, mūsu rezerves būs paliks Latvijā. Tas ir nepieciešams tieši konkrēti šīs energokrīzes risināšanai, lai mums nebūtu jāmeklē pēc tam pa visiem līgumiem, pa visām biržām iespējamos materiālus, lai mēs nevarētu vienkārši, lai mēs nenosaltu ziemā. Tas nozīmē, ka ārkārtas situācija izsludināšana, ja? Jā, patiesībā ārkārtas situācija energokrīzes gadījumā būtu nepieciešams izsludināt jau tagad un, teiksim, salīdzinot ar Covid laiku, kad ārkārtas situācija izsludināt diezgan ātri un jau tika sasaukta šī te krīzes padomes vadības sēde, tad šajā gadījumā mēs redzam, ka nu, patiesībā nekas joprojām nenotiek un tas risinājums ir tāds diezgan vājš un jāpārstrādā, kā jau mēs redzam. Okay, jūsuprāt, tad mums tikai trūk šķeldas granulu iekšējiem patēriņam. Jūsuprāt, jūs domājat, ka nepietiek. Kāds ir pārgājis uz no gāzes apkuri, no apkuras uz šķeldu un tagad būs par maz mums tā kurināmā? Tā varētu mums būt. Būs, mums ir kaut kāda konkrēta aprēķina, cik pietrūks? Mums ir risks, ka nepietiks arī naudas šai ta šķeldai. Tas ir viens, jā, jo tā kompensācija šķeldai ir no valsts puses pagaidām nepietiekama. Redzēsim, ko lems arī kabinets tuvākajā laikā, bet arī šķeldas gadījumā būtu mums jārezervē arī visi resursi, lai mums būtu pietiekami, jo skaidra lieta, ka pērkot šķeldu no pārpircējiem, no ārvalstīm, tā cena, protams, ir pavisam savādāka. Mm. Drīzāk jūs runājat tādu kā intervenciju, nu, tā kā iet un tagad valstī nopirkt un pēc tam iedzīvotājiem pārdot. Jā, būtu jārezervē visi resursi, visi energoresursi šajā krīzes laikā pirms šīs ziemas būtu jārezervē ar valsts rīkojumu, ar valdības rīkojumu, lai mums tiešām pietiktu, jo šobrīd notiek, es saprotu, ka arī tāda vārda apmaiņa starp Latvijas gāzi un valdību, un ja mēs pajautāsim valdībai, cik patiesībā mums ir gāzes, tad mēs to atbildi droši vien neseņemsim konkrēti. Laikam mēs esam atnākuši pie tās inflācijas tomēr rādītāji. Jūs uzzīmējat, ka šī inflācija Latvijā mazināsies. Kādi ir tie jūs iecerētie soļi vai iespējamie risinājumi, lai patiešām eirozonas dalību valstī Latvijā šī inflācija nu, varbūt kaut vai pielīdzinātos tai eirozonas vidēja inflācijai? Jā, nu patiesībā šī bija visgrūtāk zīmējumā līkne, ja, tāpēc, ka, kā jau mēs runājām, tad mēs esam, tā kā eirozonas valsts, esam atkarīgi no Eiropas tātad, lēmumiem, bet attiecībā uz inflācijas mazināšanu, teiksim, viens no piemēriem varētu būt otrā pensiju līmeņa izņemšana cīņā pret inflāciju. Šajā gadījumā inflācija skaidri pierāda, ka šis te otrais pensiju līmenis pamazām tiek apēsts te pašā Igaunijā. Cilvēki, kuriem bija piešķirta atļauja izņemt otro pensiju līmeni, šo naudu iepludināja ekonomikā un spēja tos pašus, nezinu, tos katlus nomainīt pirms ziemas un mazliet arī savu māju renovēt un veikt lielos pirkumus. Un šādā situācijā, teiksim, iepludinot arī naudu, ekonomikā arī tiek risināta daļēji šī te problēma, par kur mēs runājam. Bet tātad jūs minējāt, jūs arī jūs programmā ir minēts samazināt līdz 5% pienaudas vērtības nodokli gan pārtikai, gan arī sabiedriskā ēdināšana, izmitināšanas pakalpojumiem.
Vai ar to būs vien gana? Jo, principā, ja mēs tā raugamies, tad šobrīd kas ir tātad pārtikai šī pietiekoši lielā inflācija, kur viss pamatā sakņojas tomēr energoresursos. Tad ar šo soli jūs izdosies, jeb tomēr ir kaut kādi citi vēl papildus risinājumi? Energoresursu cenu samazinājums patiesībā ir ļoti vienkārši, nu, tas ir visvienkāršāk izmērāms ar PVN samazināšanu, salīdzinot piemēram ar pārtikas precēm, jo tur, kā jau mēs runājām, pazūd kaut kur tā starpība. Šajā gadījumā piedāvājot samazināt PVN apkurei un atcelt arī akcīzi gāzei kā īslaicīgu pasākumu krīzes pārvarēšanai, kāds bija jau pieņemts 11. Gadā, kad uz pusgadu tika pilnībā atcelt akcijas dabas gāzei, lai varētu tikt tālāk. Šajā gadījumā, tātad samazinot PVN, mēs redzēsim konkrētu ietaupījumu. Tātad, nu, salīdzinot ar brīvas aprites precēm, šis cenu regulējums būs ļoti skaidri redzams, un tad attiecīgi šīs cenas samazināsies energoresursiem un attiecīgi arī visām pārējām precēm, kuras ir atkarīgas no, un gandrīz viss ir atkarīgs no energoresursu cenām, varēs arī redzēt šo cenu samazinājumu. Bet ja elektrības cena bija 5 komats centi un šobrīd elektrības cena ir 22 komats, tad pat atceļot viņai PVN, tas īstenībā tas neko diži daudz nepalīdzēs. Jā, tas, pilnībā... tas vienkārši noņem varbūt tos papildus slogu, kas rodas uz šīs naudas masas, bet tas faktiskajā līmenī nu, viņu pat ļoti neietekmēs. Tas nepalīdzēs cipariem. Pilnībā, taču... Tas ir viens no risinājumiem, un tas obligāti būtu jāizdara, jo mēs esam jau par to runājuši nevienu reizi vienu un cīnījušies par PVN samazināšanu. Taču bez tā visa, protams, ir arī vairāki lēmumi, kur būtu mums jāpieņem arī attiecībā uz biržu, gan arī attiecībā uz adresētu palīdzību iedzīvotājiem. Kā jūs mēs domājat redzam, ar Nord Pool biržu? Jā. Ko jūs domājat tur izmainīt no Latvijas puses? Nu, redziet, tas ir apmēram tā kā nu, ģimenes galva, tā vietā, lai ietu uz darbu, viņš iet uz kazino un katreiz cer vinnēt algu bērniem. Un bērni tikai sēž un gaida, kad viņiem būs pusdienas. Un līdz ar to šajā gadījumā tā Latvijas dalība biržā šobrīd ir pārvērtusies tiešām par tādu laimes spēli, par tādu, nu... Jūs parāt, kāpēc? Jā, kas tad iemeslu, kāpēc, nu, teiksim, te Norvēģijā ir viss okay, vai Dānijā, un mums tas ir izvērties tā? Es uzskatu, ka tas ir atkal kārtējais, nu, kārtējā kļūda, kur tik pieļaut atkal savu laiku. Ja nemaldos arī ekonomikas ministra Pavļuta laikā, kurš attiecīgi šo te biržu atvēra, un iespējams, ka jāpārskata nosacījumus, kādiem mēs tur vispār šobrīd atrodamies un strādājam. Un iespējams arī šita dalība, kā jau mēs teicām, būtu jāpārtrauc. Bet kādas tam sekas būs, jo ņemot vairāk, ka šobrīd laikam mēs nekļūdos mūsu elektrības imports ir tūl pie 80% pāri. Nu, pie tādiem apjomiem tur jau vairs nav runa par biržu vai ne biržu, tur jau runa ir par fizisku elektrību, vai viņi ir vai viņas nav. Bet Latvija spēja saražot priekš sevis pietiekamu skaitu, teikt, pietiekamu apjomu elektrības, tikai problēma ir tāda, ka tā tiek nosūtīta uz biržu un pēc tam tiek pirkta par citu cenu. Bet vai te nebūs arī otrs faktors, kas ir šīs te gāzes cenas, jo mums abi divi teci ir nu kā, valsts drošība un faktiski energodrošība, un viņi strādā uz gāzi un pie šīm gāzes cenām, tad es nezinu, tur jāprast droši vien precīzāk enerģētikiem vai vispār šie teci ar gāzi strādāja. Un tajā brīdī veidojas paradoksāla situācija, ka mums ir tikai lielā Daugavas hidroelektroenerģijas kaskādi, nu un plus mazie vienalga, kas tie ir, vai tie ir heisi, vai tie ir vēji, vai nu, tas ir vēl kaut kas ļoti minimāla apjomā. Un tā rezultātā mums tā elektrības ir tik, cik ir. Un mums pēc būtības faktiski visa elektrība šobrīd ir jāimportē. Vai tā ir Somija, Igaunija, Zviedrija vai varbūt kaut kas cits. Nu jā, jo lielāks pieprasījums, jo lielāka cena, nu tāds ir, teiksim, tirgus likums, un ja mēs paši ļoti maz pēkšņi ražojam,
Nu, ko varēja redzēt tajā brīdī, kad tecis vienkārši izslēdz un nedarbināja. Tecis jaudas samazināšana. Jo mēs mazāk ražojam, jo mums vairāk vajag, jo mēs dārgāk maksājam, jo tiem citiem ir no sava iekšējā patēriņa jāšķirās mazliet vai jādod klāt. Nu, tas, protams, ir tāda debata, kur nu, mums vajadzētu varbūt kādu enerģētiķi klāt, kas visu to nokonsultē, bet es mazliet gribēju pievērsties jūsu tai nodokļu mazināšanas stratēģijai. Tev ir vēl atcelt nīnu visiem mājokļiem, tāpat tās PVN atcelšanas, tie visi, kas, teiksim, parādz kaut kādu robiņu budžetā, vai ne? Ja Reiris saka, neatcelsim nodokļus, jo mums ir budžets jāpilda, nu, viņam vismaz ir taisnība tajā sadaļā, ka, ja viņš iekasē tos nodokļus, tad viņam ir tāds, nu, budžets, kāds viņam ir. Ja jūs sakat, ka mēs atceļām 5%, nu, piemēram, apkurē elektrībai, to PVN līdz 5% samazinām, tad tas radīs kaut kādu robiņu, un tas robiņš varētu beigās izrādīties, nu, samērā liels. Nu, kur tad tā nauda ceļās, nu, tajā vietā? Nu, Nu, pareiķināsim tagad runājot par apkuri un tātad visām energoresursu cenām. Šobrīd PVN ir tātad plāns ir pārpildīts attiecībā uz tiem pašiem apkurs un elektrības rēķiniem. Tātad tur arī attiecībā uz gāzes akcijas samazināšanu 11. Gadā, es arī iepazinos ar šo dokumentu, bija ļoti vienkārši pieeja tad 11. Gadā. Kur mēs ņemsim naudu, mēs redzam, ka ir jau akcijas pār, tātad, pārprodukcija, ja tā var teikt, tad akcijas ir jau vairāk nekā plānots, tātad ieņems no akcijas. Līdz ar to tātad šis te samazinājums, šis te akcijas atcelšana šajā gadījumā attiecīgi izglābs to robu un tas robs neradīsies. Tieši šobrīd arī ir tieši tāda pati situācija attiecībā uz PVN un akcijas plānu pārpildi. Mēs jau esam pārpildījuši plānu un kamēr tas PVN netiks samazināts, tāpat turpināsim pārpildīt. Tas ir viens. Otrs, ja mēs runājam par nekustamo īpašumu nodokli, tad tas ir pašvaldība ieņēmums nelielā mērā. Mēs redzam, ka piemēram tā pati Jūrmala var dot bagātīgas atlaides, un mēs zinām, ka viņi būtu iekasējusi ļoti, ļoti lielas summas, ja būtu pilnā apmērā no visām savrupmājām iekasējusi, bet Jūrmalai daudz interesantāk, tāpat kā visām citām pašvaldībām, ir ienākuma nodoklis. Tas ir tas, pēc kā dzenās visas pašvaldības. Tātad, ja tu piedeklarēsies pie manis, tad tev būs viss, būs arī atlēda nekustamā īpašumam, un man tas vispār nav interesanti, bet man interesanti ir ienākuma nodoklis. Līdz ar to mēs atceramies situāciju, kad aizdevēji Latvijai piedāvāja paņemt šo te aizņēmumu, ko mēs arī paņēmām, bet viens no nosacījumiem bija tātad nu, atrast vēl kaut kādu veidu, kur var nopelnīt valsts, ja tā var vispār pateikt. Ja? Un šis veids tika atrasts nekustamajā īpašumā, ko piedāvāja pašā sākumā pavisam mazu summu no katra nekustamā īpašuma iekasēt, kas tiešām netraucētu nevienam dzīvot. Man liekas, ja neatceros, ja pareizi atceros, tad runa bija, vēl tad toreiz bija lati, tātad runa bija par kādiem 10 latiem gadā, bet tagad mēs redzam, ka tā, teiksim, nu, tas apjoms ir krietni palielinājies, līdz ar to atņemot ienākumu nodokli pašvaldībām, kas arī bija viens no Starptautiskā valūtas fonda nosacījumiem, tad pašvaldībām tika atņemta proporcija ienākuma nodokļa, tika ieviests jauns veids, kādā pašvaldības varētu pelnīt, bet gala rezultātā mēs redzam tagad, ka joprojām samazinās atkal ienākuma nodokļa proporcija pašvaldībām, bet nekustamā īpašuma nodokļa iekasēšana ir kļuvusi arī, gan, arī, protams, arī administratīvas sloks, diezgan liels pašvaldībām ir visu aprēķināt, visus parādniekus meklēt un
un rēķināt šo te kadastra vērtību kopā ar nekustamību īpašumu nodokli. Bet daudz pašvaldības, kā es jau tikko tā minēju piemēru, nu, īsti to tik ļoti neizmanto, cik ļoti pilnā mērā viņi to varētu izmantot. Līdz ar to arī mūsu piedāvājums ir šo te pilnībā atcelt nekustamā īpašuma nodokli mājokļiem, tātad šo te administrēšanas izmaksas pilnībā nebūs tātad jātērē vairs uz parādu piedziņu, uz atgādinājumu sūtīšanu, uz aprēķiniem, bet koncentrēties uz ienākumu nodokļa šo te proporcijas palielināšanu pašvaldībām un tādā veidā tas varētu, nu, manuprāt, šī netaisnība un arī manu kolēģi, prāt, šī netaisnība ir jālabo, jo mēs nedrīkstam likt maksāt cilvēkiem par viņu uzcelto mājokli tikai tāpēc, nu, tā kā palielinot ar katru gadu šos te riskus, ka viņš tiks izlikts no mājokļa, jo mēs zinām, ka ar nākamo gadu arī nepabeigtām ēkām būs diezgan liels problēmas ar nekustamā īpašuma nodokli. Līdz ar to šis ir jāizbeidz, jo tas prasa daudz arī resursus pašvaldībām un tas prasa absolūti, teiksim, nu, nevajadzīgus, tas rada nevajadzīgas problēmas un saspīlējums starp pašvaldībām. Cik tad tā summa ir, ja es nekļūdos, tā aptuveni pareiknoti kaut kā 230 miljoni eiro nekustamā īpašuma nodoklī, jūs priekšlikumu īstenojat, cik tas nozīmē, cik no tās naudas pazūd, jūs droši vien esat rēķinājuši aptuveni. Nekustamā īpašuma nodoklis arī ir viens no veidiem, kādā cilvēkus mazliet arī ierobežo īpašumu pārvaldīšanā, jo mēs zinām, ka tas nav nodoklis, kas vērs uz attīstību tieši otrādi. Ja tu gribētu varbūt uzcelt māju, tu gribētu renovēt savu māju, uzbūvēt trešo stāvu, un tad, protams, rēķinies ar to, ka tev būs pēc tam savādāks rēķins. Un tieši tāpat kā ar visiem citiem nekustamā īpašuma veidiem, saprotams, ka jūs redzat, ka nekustamā īpašuma tirgus īsti, teiksim, šobrīd neattīstās. Protams, ka tam ir arī dažādi citi iemesli, arī ģeopolitiski iemesli un migrācijas iemesli, bet tad, kad nekustamā īpašuma nodoklis tika ieviests, tad nu, cilvēki sāka stipri piedomāt pie savu nekustamā īpašuma veidiem, pie nekustamā īpašuma attīstības. Es runāju par ģimenes mājām, par cilvēkiem, kuri skaita savus eiro maciņos. Jā, mēs strauji tuvojamies mūsu noliktiem laikam. Varbūt pēdējais jautājums, kā tu domā? Es, piemēram, domāju interesanti par tām ierēģiņu skaitu pa vienu trešdaļu, ne? Kā tas ir pa tiem 60 tūkstošiem, ja pa 290 tūkstošiem, kurus tur jūs gribat pa trešdaļu samazināt? Mēs runājam par cilvēkiem, kuri par ierēģiem, kuri strādā gan valsts, gan pašvaldības struktūrās. Mēs esam redzējuši ļoti daudzas interesantas darba vietas, meklējot naudu valsts budžetā, tad, kad mediķiem nepietika naudas, tad, kad arī skolotāji meklēja naudu, jo bija pateikts, ka naudas nav. Bet valsts budžetā bija ieslēpts dažādas interesantas algas, dažādas piemaksas un bija, piemēram, dažādi klimata pārmaiņu departaments. Tas ir ministrijas un centrālais aparāts, ja es domāju, ka pakļautības iestādes tie kaut kādi, nu, tās varētu būt tās darba vietas, ko jā, patiesībā mazināt. Būtu jānāk lajā ar tādu nopietnu auditu visās ministrijās un pārvaldes iestādēs, jo ir skaidrs, ka daudzas iestādes strādā vienkārši, nu, strādāšanas pēc inerces, kaut kāds pastāvīgā uzlabojuma departaments un citas absolūti tādas, nu, teiksim, nevajadzīgas struktūras Latvijas attīstībai un pārvaldes struktūrai. Cik tas plānojat, ka tur varētu ietaupīt naudas? Daudz nē, bet tas būs tāds patiesībā svarīgs solis, lai arī parādīt darba caurspīdīgumu, jo šobrīd daudzās ministrijās ierēģņu skaits ir nekontrolējami liels un salīdzinot ar tiem cilvēkiem, kuri skaita katru eiro un gaida algas pielikumu un nesagaida, šādas, nu, šādas darba vietas un šāds ierēģņu skaits patiesībā ir absolūti, nu, teiksim, kontrastējoši, tā var teikt.